Dieva vārds šodienai. Izturība. Jeb izturības posms. Izturības posms, jeb izturība. Kā tev vienkāršāk tā savu pieraksti? Izturība. Jeb izturības posms. Mūsu dzīve, draugi, sastāv no priecīgiem brīžiem un no grūtiem brīžiem, no viegliem un patīkamiem brīžiem un no grūtiem un smagiem brīžiem. Tu neesi to pamanījis? Pie tam šādi brīži var būt 5 minūšu garumā, stundas garumā, dienas garumā. Šādi brīži var būt nedēļu garumā. Tātad dažādas intensitātes šie posmi ir. Ir cilvēki, kas ir depresijā ar gadiem. Tas ir ļoti ilgs posms ar gadiem. Un tie pašā laikā arī viņam depresijā esot, šajā murgā, kurā dzīvo šie cilvēki, visā šajā murgā arī viņam ir kāda gaismas stariņa un kāda vieglāka brīža. Tātad šie brīži ir gan īsi, gan gari. Viņi ir dažādi, bet mūsu dzīve un arī mūsu ticības dzīve sastāv no vieglākiem posmiem un no grūtākiem posmiem. Un romiešiem vēstulē 5. Nodaļā no 2. Līdz 4. Pantam ir rakstīts. Pāvils saka, mēs teicam sevi laimīgus, cerībā iemantot dievišķo godību. Mēs teicam sevi laimīgus, cerībā iemantot dievišķo godību. Bet nevien par to mēs teicam sevi laimīgus. Arī savās ciešanās. Zinādami, ka ciešanas rada pastāvību. Pastāvība rada izturību un izturība rada cerību. Kā to saprast? Kas ir cerība? Mēs teicam sevi laimīgus, iemantot dievišķo godību. Tas ir visi Dieva apsolījumi. Tā ir pilnvērtīga, harmoniska dzīve kopā ar Dievu. Jau šeit virs zemes. Un pēc šīs zemes dzīves mūžīgā dzīvība debesīs, kuru vairs ne sāpi, ne asara nebūs. Un grūtība vairs nebūs. Bet šeit virs zemes esot, mums ir arī grūtības. Cerība, tas ir labklājība tavā dzīvē, ko tu iemanto. Tas ir miers tavā sirdī. Tas ir prieks tavā sirdī. Tas ir stabilitāte tavā dzīvē. Tā ir miesa dziedināšana. Tā ir emocionāla dziedināšana un stabilitāte un harmonija. Lūk šī tā dievišķā godība, jeb dievišķā slāva tavā dzīvē. Vienkārši Dieva apsolījumi. Būt Dieva gribā. Un tajā pašā laikā Pāvils saka, mēs pasakamies ne tikai par savām dziedināšanām, par savu pilnvērtīgo dzīvi. Mēs pateicamies Dievam arī par savām ciešanām. Saki par ciešanām. Tieši tāpat, kā mēs saņemam no Dieva, ko labu, tieši tāpat mēs pateicamies arī par sliktām lietām savā dzīvē. Tas nenozīmē, ka to jāpasakās, paldies Dievs par to, ka es smēķēju. Tas to nenozīmē. Tā ir ļoti slikta pateicība. Tā ir ļoti nepareiza pateicība. Es runāju par posmiem tavā dzīvē, kad ir grūtāk iet uz priekšu. Par cilvēkiem, kuri neiet uz priekšu, es šodien vispār nerunāju. Man ar jums nav ko runāt. Jo jums nav grūtību. Jūs paši esat grūti. Nejēdzīgi, tukši. Es runāju par cilvēkiem, kuriem ir šī dievišķā cerība, kuriem ir mērķi šajā dzīvē, kas ir saistīti ar cilvēku glābšanu un Dieva valstības celšanu. Amen. Kam ir mērķi uzlabot savu dzīvi attiecībās ar Dievu, uzlabot citu cilvēku dzīvi, izpildīt savu misiju, kāpēc viņš vispār šeit ir virs zemes. Es par šiem cilvēkiem runāju.
Un šiem cilvēkiem, kas iet uz priekšu, viņiem ir posmi, kad viņi dara to ar entuziasmu, ar prieku. Un tad šķiet, ka viss ir tik viegli. Un tad pienāk pirmās kļūdas, pirmie aizrādījumi, un tad nolaižas spuras. Tad es negribas neko darīt. Un ir jāpiespiež sevi turpināt iet. Draugs, tikpat labi, kā tu priecīgos un labos brīžos eji uz priekšu, tikpat labi ir jāiet uz priekšu arī tajos brīžos, kad tev ir grūti. Pretējā gadījumā tu neiemanto šo dievišķo cerību. Pretējā gadījumā tu nevari sasniegt mērķus, ko Dievs tev devis, ko tu esi saprast no Dieva. Pretējā gadījumā tu nevari aiziet līdz galām. Tātad mūsu dzīvē ir vienkārši cikls. Vienkārši cikls. Entuziasms. Tu saņem kādu jaunu uzdevumu, vīziju. Tu spēri pirmos soļus. Ir sajūta no tā visa. Un Jēzus saka, manam nasta ir viegla, un tu kalpo ar prieku, un tu dari. Tad pienāk grūtības. Jau vairs nav tā kā sākumā. Tad iestājās kāda rutīna. Mērķis vēl nav sasniegts, un tu turpini iet uz šo mērķi. Un tas ir grūti. Es šodien gribu runāt tieši par šo posmu. Nevis par to vieglo posmu, ka tu dari. Tu dari grūtas lietas, bet tu nejūti to, jo tevis, tu esi pilns enerģijas un entuziasma. Es gribu runāt šodien par to posmu, kas būs katru cilvēku dzīvi, par šo grūto posmu. Jo, ja tu šajā grūtajā posmā apstāsies, tu zaudēsi. Arī to jāpasakās Dievam arī par šīm grūtībām. Iet uz priekšu šajās grūtībās. Es atkārtošu vēlreiz šo te Bībeles pāntu, Romiešiem 5 no 2 līdz 4. Romiešiem 5 no 2 līdz 4. Mēs teicam sevi laimīgus iemantot dievišķo godību, bet ne vien par to vien, bet arī par savām ciešanām. Jo ciešanas rada pastāvību. Pastāvība rada izturību, un izturība dod šo cerību, jeb rezultātu. Tikai izturība dod rezultātu. Kas ir pastāvība? Kas ir ciešanas? Kā viņas vienu otru rada? Pastāvība ir tas, ka tu grūtos brīžos pastāvīgi turpini iet uz priekšu. Un kad tu turpini iet uz priekšu, tas rada izturību. Un tieši par izturību es gribu runāt. Tā ir īpašība, kas ir nepieciešama katram Dieva bērnam. Tas attiecas arī uz cilvēkiem, kur Dievu nepazīst. Bez izturības nav iespējami panākumi. Saki panākumi. Panākumi. Mums grūtības ir jāpieņem kā daļa no dzīves. Jāpieņem. Ir jāsaprot, ka tā ir daļa. Un par to ir jāpateicis Dievam. Es nedomāju, ka tev ir jāsaka tā precīzi. Ka man notika lūk tā, un man notika lūk tā. Bet par to, ko tu no tā visa vari izvilkt. Ko tu no tā visa vari mācīties. Un ka tu visu to vari uzvarēt. Un turpināt strādāt. Tie, kas skrien. Ne tikai sportisti, bet arī, kas vienkārši uzturēt savu veselību vēlās un kas skrien, nodarbojas ar sportu. Ko ir vieglāk noskriet? Īsu distanci vai garu distanci? Tad īsu distanci noskriet ir vieglāk. Tie, kas skrien garas distances, kurš posms ir patīkamāks? Sākums vai beigas? Un īpaši, ja tu esi uzlicis mērķi, noskriet šajā reizē tālāk un ātrāk, kurš brīdis būs grūtāks? Nu, kurš nodarbojas ar to? Kurš ir grūtāks? Beigs. Un tur ir vajadzīgi kas? Izturība. Sākumā izturība tev nevajag, tu vienkārši skrien. Tev ir prieks, tev ir jauns mērķis, jauns izaicinājums. Yeah! Zini, ka mēs kolektīvi kādreiz skrienam, bariņš tur savācamies un skrienam, pļāpā, tur visi skrien sākumā tik priecīgi, vai kāds rudens siguldā, vai kāds pavasars siguldā, un kādi strautiņi. Paiet tur pirmie 10 kilometri, klusums iestājas. Kad nesagatavot muskuļi, nesagatavot tur cīpslus, kad viss sāk smilkt un sāpēt, bet tev ir jāuzvien līdz galam, jo tu taču nevar izgāsties.
Tas pateic, ka tu gribi, ka tu skries, tas tos mērķis. Un tur ir vajadzīgs draugs izturībā. Saka, izturībā. Amen. Tātad jebkur, jebkurā dzīves sfērā. Ja tas ir būtu biznes, tā ir kalpošana Dievam, kalpošana cilvēkiem, projekti, vai tā ir mūzika vai māksla, jebkur, visur ir vajadzīga izturība un visur būs šie izturības posmi. Dievs, mēs pieņemam no Tevis ne tikai šos te patīkamos, vieglos posmus, entuziasmi pilnos, bet arī šos grūtos posmus. Šodien, vakar, mēs bijām Madonā, mēs bijām Jēkabpilī. Dziedināšanas dievkalpojumi, slavu Dievam. Pirmie dievkalpojumi mums bija Liepājā, Ventspilī. Zini, ka jau tagad ir tikai, kura sestdiena mums pēc kārtas sanāk jau? Ceturtā sestdiena ir jau. Jau tagad es redzu, kā mainās sejas. Es jau tagad redzu, kā mainās sejas. Kāds viņš bija pirmajā reizē? Wow, nu pat tur viss notiks, viss tur būs, un kā man patīk, un kādas prediķis, un tā tālāk. Bet kad jau ceturto reizi, tu dzirdi to pašu prediķi. Kad jau ceturto reizi tu atkal braušos tālos gabals, ka atkal ceturto reizi tev no rīta svētdienā, tu neesi kārtīgi izgulējis un tev no rīta agrāk jāpieceļās ir. Kaut kur pazūda tas lielais prieks, emocionālais. Es atceros Luīzi, kad Luīzi aizgāja pirmo reizi uz sporta zāli mūžā. Tas bija kaut kāds gadus apakaļ. Un viņi tādi pārlaimīgi ir un vājprātā vienkārši lido bez mazvājuma. Cik viņai tur patīk un cik tur labi viss ir un tas lodzi, cik forši man patīk. Un viņi saka, es vienmēr to darīšu. Un man, es saku, Luīzi, tu būs arī tāda posma, ka tu negribēsi to darīt vispār. Ne, man nebūs tāda posma, bet tas nav iespējams. Nezinu, vai Luīzi arī tagad vēl iet uz sporta zālī, tikpat regulāri kā kādreiz. Nepienāsie grūtie posmi, kad ir jāpastāv uz izturību un jāturpina. Tu gadījumā nezaudēji kaut kur tur arī. Nā? Tu nevari pastāvēt līdz galam, balstoties tikai uz emocionālu pacēlumu brīžiem. Arī, kad cilvēks nāk Jēzus pieņemt, tas ir īss, bieži vien, īss brīdis. Kad cilvēks saņem dziedināšanu, Dieva pieskārienu, tas ir īsts brīdis. Es reiz sastapos ar cilvēku, kurus redzēju vienu reizi mūžā. Vairs nekad neesmu redzējis. Viņš pēc dievkalpojuma, mēs toreiz vēl pulcējāmies Zinātņu akadēmijā. Viņš pēc dievkalpojuma, tik laimīgs cilvēks, vaiprātā. Viņš ir tādā sajūsmā, šī ir īstā draudze. Šis ir īstais mācītājs. Visu mūžu esmu meklējis to visu to draudzi, īsto mācītāju, īsto mācību. Wow! Es nākšu regulāri, tagad šī būs mana draudze. Man jau likās tā pārspīlēti. Kad tik pārspīlēti cilvēks priecājās, man jau šķiet, tur ir šizo. Draugs, tā bija pirmā reize, kad es redzēju šo cilvēku. Un pēdējā reize, kad es viņu redzēju. Par izturību viņa dzīvē vispār neiet runa. Ne par nopietniem lēmumiem neiet runas. Cilvēks ir pilnībā balsīs tikai uz emocijām. Mums ir nepieciešams būt Dieva gara un vārda vadītam un pastāvīgam, nevis tikai emociju vadītam. Emocijas ir svarīgi un labi. Bez emocijām tālu neaizbrauks. Un par to mēs pateicamies Dievam, kad Dievs dod šādas posmas. Bet mēs pateicamies Dievam arī par tiem posmiem, kad ir grūtības. Jo tieši grūtībās mēs norūdamies, un tieši grūtībās mēs varam sasniegt rezultātus, kas atkal dos ko? Prieku, atkal dos šo pozitīvo enerģiju. Kad tu sasniedz mērķus, bet tur, ja tu neizturi un ne līdz galam, un mērķi nekādi netiek, ne mazi, ne liela netiek sasniegti, nebūs arī pozitīvas enerģijas. Lūk, ikdiena, ticīga cilvēka dzīvei, panākumiem jābūt ir dzīves veidam. Tam nav jābūt kā pašmērķim. Sasniegt panākumus. Sasniegt vienu mērķi. Kas notiek cilvēkiem, kas sasniegt vienu mērķi? Ļoti bieži viņi sēž uz lauriem. Viņi ir sasnieguši vienu mērķi, kaut kādu noteiktu līmeni savā dzīvē, savā kalpošanā, un ir tendence viņa palikt uz tā un baudīt no tā visa. Draugs, ja tu nenoliec jaunus mērķus, ja tu neiet tālāk, ja tu neprādi izturību līdz galam,
Tas norāda, ka tev ir pašmērķis bijis, nevis dzīves stils panākumi. Un tavu panākumu drīz vien pārvērtīsies par neko. Kad cilvēks stāsta par varoņu darbiem, ko izdarījuši ir kādreiz. Tas ir svarīgi dzirdēt, ko kādreiz Dievs ir darījis, jau ko kādreiz kāds ir sasniedzis, kas svētī pagātni, ne, kas pētī pagātni, tas svētī nākotni. Tas ir ļoti svarīgi, bet tu nevari dzīvot pagātnes atmiņās. Izturība. Saki izturība. Amen. Lukas 21:19. Ar savu izturību jūs iemantosiet dzīvību. Ar savu izturību jūs iemantosiet dzīvību. Dziedināšanas dievkalpojuma tūrē man ir viena tēma, un tur ir punkts. Kalpošana cilvēkiem. Viens punkts, lai tu pats dzīvotu pilnvērtīgu dzīvi, lai pats būtu dziedinās, ir tava paša kalpošana cilvēkiem. Jo nav jau vairs nekā cita. Ja es gribu augt, ja es zinu Bībeles pamats, ko vēl citu, ko es vēl varu mācīties, ja ne tikai praktizēt un kalpot cilvēkiem. Un tur ir vajadzīga izturība. Saki, izturība. Turpināt kalpot cilvēkiem. Izturība. Mājas grupiņas. Mums ir ap 100 mājas grupiņas. Liesai zaus, ja mājas grupiņa ilgstoši neatīsts un neaug, vadītājam trūkst izturības. Tieši tāpat arī cilvēkiem pašā grupiņā trūkst izturības. Mēs nevaram tagad teikt, lūk, vadītājs, un tāpēc es nē. Tu pats par sevi atbildēsi Dievu priekšā. Noteikti trūkst izturības. Kas noteikti, kad cilvēki ieliek amatā? Pirmais. Vau, man ir paaugstinājums. Halleluja! Kas noteikti, kad cilvēkam atļauj sākt savu mājas rupiņu? Vau, es tas vadītājs. Ir prieks, entuziasms. Tu sāc evaņģelizēt, tu sāc kaut ko strādāt. Un tad tu sastopies ar to, ko mācītājs vienmēr ir teicis. Tas nav tik vienkārši. Ir ļoti jāstrādā. Vai es domāju, ka lūk, tas neko nevar, un tas ir tāds loks. Tie tur tie vecie neko nesaprot. Ja es savu grupu vadītu, vai tad jūs redzētu, un tu sāc vadīt. Smags. Smaržīgs. Pasaka, tā nav. Ātri vien ir jāsāk domāt par pampēriem. Un problēma ir tikai viena pēc tam. Pēc tam, kad iet par pampēriem runa jau, ir tikai viena problēma pēc tam. Izturība, turpināt, strādāt, nevis guļķoties emocionāli. Vot man ir emocijas, man ielika amatā. Un tagad viss pats no sevis notiek, draugs. Nekas šajā pasaulē pats no sevis nenotiek. Pasaka kaimiņam šajā pasaulē. Pats no sevis. Nekas nenotiek. Un pasaka vēl stingrus vārdus savām kaimiņām. Pasaka trīs cilvēkiem. Tavā dzīvē. Pats no sevis. Nekas nenotiks. Halleluja! Nekas nenotiks. Bez tavas izturības, bez taviem mērķiem, bez tavas cīņas un bez Dieva svētības tavā dzīvē. Nekas pozitīvs nenotiks. Par visu ir jāmaksā un par visu ir jācīnās. Amen! Tieši tā! Tieši tā! Izturība! Bērni nevar ilgi koncentrēties uz vienu nodarbību. Viņi nevar ilgi koncentrēties. Un tieši tāpēc viņi ir bērni. Tieši tāpēc viņi ir bērni, kam nekas nav. Kas neko nevar, kā tikai kliekt un taisīt pamperos. Un ēst. Bērni. Bet mums pilngadīgiem rakstīs ir pienāks cieta barība. Pilngadīgi cilvēki ir tie, kas ir kļuvuši pastāvīgi. Pastāvīgi. Izturīgi, jo tikai koncentrējoties uz konkrētu mērķi un pastāvīgi strādājot, arī tad, kad ir grūtie brīži, kad neko negribas darīt, kad tu turpini strādāt tikai tad, tu zini, cik daudz cilvēki pamet savu ceļu uz mērķi,
5 minūtes pirms lielā rezultātā. Pēc tam kāds cits to paņem šo stafeti un gūs panākumus viņa vietā. Viņš nezin, viņam ir grūti, viņš visam grib atmest ar roku, man nesanāk, man neizdodas, man nemīl. Un vispār, nezinu, tās zvaigznes, tas piedzimis, laikam tas nav priekš manis. Un viņš nezina, ka viņš pamet tajā brīdī, ka nākamajā rītā būtu lielais rezultāts. Tas ir bēdīgi. Izturība. Izturība, lai parādās darbā līdz galam, saka Jēkabu onkuls. Apustuls. Jēkabs. Jūsu izturība, lai parādās darbā līdz galam. Kā ir ar automašīnām? Tu nopērc jaunu auto. Ir kādam gadījies nopērc jaunu auto? Nu, ne jau pilnīgi no salona, bet vispār auto nopirkt. Ja? Kam ir auto nopirkt? Kurš nopirkt auto? Augstāk paskatīt roti. Kam ir automašīnas? Ah, nu redziet. Nu, un kā ir, ka nopērk automašīnu? Tas pirmais, kā ir? Pats pirmais. Kad tu iekāp, wow, īpaši, tas ir BMW. Kāda ir pirmā sajūta? Un kāda ir pēc dažām dienām, kad tu sāc dzirdēt, kad tev iepriekšējais saimnieks kā likums ir kaut ko iesmērējis un nav pateicis? Kāda pēc tam ir sajūta? Un tad tev ir izdevumi, un tu sāc ieguldīt šajā mašīnā, tu viņu remontē. Labākā gadījumā tu tiešām viņu arī savied kārtībā, un tev ir laba mašīna. Tu brauc ar šo labo mašīnu, un tev, wow! Iet laiks, un tu skaties reklāmās, ir jauns modelis iznācis. Ir jauns modelis iznācis, un viņam ir daudz kaut kāds vairāks. Viņš ir pilnveidots. Tu jau sāc domāt, man nav ideāls variants. Man nav labākais variants, ir kāds labāks modelis vēl. Kur paliek pirmais prieks? Kur paliek tas otrais prieks no saremontētas automašīnas? Pēkšņi no tava auto, no tava BMW pēkšņi, viņš kļūst par pārvietošanās līdzekli. Priekš manis automašīna nav pārvietošanās līdzeklis. Tas ir mans dzīves stils. Es braucu to mašīnu, kas man patīk un kuru es mīlu. O, tu mūs nemīli. Nu, pagaidi, es tik ļoti nemīlu savu auto kā cilvēks, bet es savā ziņā arī mīlu savu auto. Es mīlu ar viņu braukt, nevis pārvietoties no punkta A uz B, bet pats process. Mašīna, tā ir mana mašīna, priekš manis radīta. Tas ir BMW. Ar konkrētu motoru tilpumu, ar konkrētām riepām un konkrētu izmēru diskiem un tā tālāk. Precīzi tādu, kā es viņu vēlos. Un es braucu. Dzīves stils. BMW man ir dzīves stils. Es nemeloju, tā vienkārši ir, ko es daru. Iet laiks, ir iznācis jauns modelis. Jaudīgāks modelis gal galā ir pastāv arī. Un kaut arī es šobrīd priecājos, un ļoti priecājos vēl, bet es zinu, ka drīz, pavisam drīz pienāks brīdis, kad man šis prieks mazināsies, un es vēlēšos citu modeli. Es vienkārši neatļauju šodien sev pārāk priecāties par jaunu modeli. Kāpēc? Jo es zinu, ka tas man nav iespējams šodien. Bet ja es zinātu, ka tas man ir iespējams, es sāktu jau priecāties par to jauno modeli. Un tu pēkšņi esi, tu priecājies par jauno modeli un pēkšņi vecais, ka ir kļuvis par pārvietošanos līdzekli. Grūtāks posms iestājies ir dzīvē. Bembista dzīvē. Nu, es nesaku patiesību. Tu nopērsi auto. Vau! Wow. Pirmie remonti. Normāli brauc? Jā. Kad saproti, ka šo tu vairs negribi? Grūtais posms. Ir dažādi posmi mūsu dzīvē. Visās lietās. Es tikko ieliku SESā un pārdevu trīs pastiprinātājus. Es pat nepamanīju, pa kuru laiku man mājas ir sakrājušies pastiprinātāji. Bet kā viņi ir sakrājušies?
Nu tā, kad viens tiek iegādāts, es viņu klausos. Un tas, lai saprastu, man ir problēma ar mūziku un problēma ar skaņu. Man ir. Tā ir tāda problēma, kad man patīk klausīties ļoti kvalitatīvu skaņu. Nu, par audio fīģiem to dēvē. Es nopēr to vienu, pirmais moments atnes mājās, pieslēdzu. Wow! Klausos, rakstu iepriekšējiem saimniekiem. Wow, krūti, tur baigi, un tādi basi, un augši, un vidi, un viss kaut kas, un silti, un augsti. Tur. Es klausos nedēļu, divus, mēnešus, trīs. Man neapmierina luktānijans. Man neapmierina luktānijans, un es sāku lasīt informāciju. Aha, ir tāds pastiprināts, kam šīs nianses ir. Un drīz vien man mājā ierodas jauns ciemiņš, jauns pastiprinātājs, vecais, kur, lai neapklātos ar putekļiem, tie kastē ieliks vai vispār apklāst kādu lupatu. Un tā viņš kaut kur stāv smukumu pēc vai vispār noliks citā istabā. Viņš stāv vienkārši. Šodien ir mans sapņu pastiprinātājs, kur es klausos un skatos trīs lieki. Nu, nav tā, ka viņi man galīgi tādi vienalzīgi bija šie trīs pastiprinātāji, bet viņi tika ievietot SSA, un tie nav tādi aparāti, kurus tā hop un pārdevi. Viņi maksā vairākus tūkstošus. Viņi visi trīs tika pārdoti, un naudiņi tika nodota. Lūk, tavas lūkšanas apulcē. Amen. Es esmu laimīgs. Bet par ko iet runa? Par to, ka kaut kādas lietas, kuras tev ir priecējuši ilgu laiku, pēkšņi ir kaut kas labāks. Ja pēkšņi ar laiku tu pie tā visa pierodi, un tev vairs neliekas tas nekas īpašs, bet pirmais moments ir wow! Pirmais moments ir wow! Un labas lietas, ja tev ir pie tām, vai arī vajag turēties. Bet pienāk brīdis, kad tu gribi kaut ko vēl labāk, un tas ir pareizi. Tas neatiec uz sievām, ka pienāk brīdis, tu vēlies kādu labāku sievu, ja? Es runāju par pašu principu. Ar sievu tev ir jādomā varianti, kaut kas jāpamaina, lai kaut ko uzlabotu un tā tālāk. Bet, nu, tu pastiprinātāji vai auto pats tu nevar uzlabot. Tas ir bleķis, tas ir dzels. Cilvēks ir spējīgs mainīties. Mašīna ne. Tu pats viņu var mainīt, piekarnāt visādas eglītes tur un visu kaut ko izdarīt, nomainīt tur diskus un galā. Es zinu, Gannē brālis, Jūris bija, un viņš nopirka arī BMW. Viņš tūlīt nopirka, nedaudz pabrauca, nomaina motoru. Vienkārši nomaina motoru. Viņam bija 2 litri motors, viņš nomaina uz 2,5 litri motoru, trešā sērija žurku. Un traki bija tas, ka mainīja viņam vairākus mēnešus, un viņš tā arī normāli nebrauzīja pēc tam tā normāli. Vienmēr kaut kas bija jātaisa. Nu, tā cilvēks visu laiku grib kaut ko taisīt, jau uzreiz. Izturība. Saki, izturība. Izturība. Kā ir, kad tu dzirdi pēkšņi slavēšanā jaunu dziesmu? Un tādu dziesmu, kas, kā saka, cepī. Cepļājiet. Aizskar. Dinamika, viss Dieva klātbūtne. O, kāda milga, kādi vārdi un kā viņi slavēja. Kas notiek? Visi tajā nākamā nedēļā meklē, kāda būs ielikta slavēšana. Viņš grib šo dziesmu vēl. Mājas grupiņās ir top dziesmas pēkšņi parādās. Kad es pirmo reizi mūžā dzirdēju, Yamaha, Yamaha. Un tas bija kaut kāds 87. 6. Es neatceros tos gadus tur. Mēs tur pusauži bijām. Es tagad uzlieku piemēram. Yamaha, Yamaha. Man pietiek ar pirmiem akordiem. Es viņu izslēdzu ārā, mierīgi. Man viņu neinteresē. Bet pirmais, jābūt ir izturīgam, lai klausītos vienu dziesmu visu mūžu. Bet ir lietas, kur ir vajadzīga tieši tāda izturība. Ir tās DJs Agostino. Viņam tāda laba dziesma izdevusies vien ir. Un YouTube,
kāds cilvēks ir ielicis šo vienu dziesmu, 10 stundu versiju. Un komentāros viens ir pirksīs klāt. Tur bija simtiem vai tūkstošiem komentāru tur bija. Viens pirksīs klāt ir. Un jūs klausoties 10 stundas vienu dziesmu. Tik ļoti patīk cilvēkam 10 stundu versiju. Un kāda šī versija ir? Tā dziesma beidzās un atkārtojas. Beidzās un atkārtojas. Tur vajag izturību, draugi. Es domāju par tiem cilvēkiem veikalā, veikalos, ja, kur nu, labi tur zīmo veikaliņi un mūzika viņiem skan. Es esmu padomājis vispār. Es ieeju veikalā, forša mūzika. Es esmu domāju, pagaidu, ar viņiem visu dienu viņi skan šie viens dziesmi tur. O, reku, 10 stundu versijas. Kā jūtās pircējs un kā jūtās pārdevējs? Visu laiku dzirdot vienu to pašu, un ja vēl tur ir kādi īpaši stulbi vārdi dziesmā, paldies Dievam, ka es nezinu angļu valodu. Pēc žestiem tik var noprast, ka vidījos pirksts rādu un visu kaut ko tam līdzīgi. Bieži vien, jā. Ir savas priekšrocības, ka tu nezini kaut ko arī. Vai vēl stulbi vārdi un vienu dienā tur vajag ļoti lielu izturību. Bet es pareizi saku, ka tu pirmo reizi dzirdi labu dziesmu. Vau! Paiet laiks, tev vairs nešķiet viņa tik interesants. Un iegaumē, izturība ir vajadzīga. Ir lietas, ka tu eji uz mērķiem, ir vajadzīga izturība. Arī tad, kad šī dziesma ir apnikusi, turpināt to klausīties. Arī tad, kad kādas lietas ir konkrēti, zini, kā saka, besī, tu turpini to darīt. Jo tikai tā ir iespējams gūt panākumus. Galgalā, kas tu esi? Uzvarētājs vai nīkuls? Nīkuļi nav izturīgi. Nīkuļi nav pastāvīgi. Bet uzvarētāji ir izturīgi un pastāvīgi. Amen. Starp citu, esmu pamanījis. Vai tas būtu servisa pakalpojums, vai kāds cits pakalpojums? Un tu zvani šim pakalpojumam pirmo reizi. Ir tev tā, ka tev ir kāds pakalpojums vajadzīgs, vai autoremonts, vai kāds cits remonts, vai kādi tur nagi, skropstas, lūpas jāuzpūš tur. Tas nav mūsu draudzēm modē, lūpas uzpūst. Ok, tev ir jauns vajadzīgs šis meistars, un tu zvani. Un es esmu pamanījis, ka pirmajā reizē viņš šausmīgi laipni ir. Jā, un viss īstās, un nāknes, jā, mēs izdarīsim, un forši un kārtībā. Pēc tam jau nākamā reizē ir nedaudz cita attieksme, trešajā reizē ir vēl nedaudz cita attieksme, un pēc tam mani sāk pieņemt jau kā, nu, kā paši par sevi saprotam lietu. Viņš ir mūsu klients, un visu nav īpaši uzmanība viņam vajadzīga. Tu neesi tā pamanījis, ka tā notiek. Kas tas ir? Šiem cilvēkiem acīm redzot trūkst izturība. Turpināt par savu klientu attiekties līmenī. Amen. Es uzskatu, ka labs bizness būs tikai izturīgiem biznesmeņiem, kas savu mērķi... Zini, es nesen uzzināju, ko nozīmē zīmols LG. Un LG, tas aplīdz, tās L burtiņš ir LG. Nu, korejiešu uzņēmums. LG. Tas pats logo jēga ir smaidiņš modernizēts. Tas ir smaidiņš, un tas nozīmē uzturēt ideālas attiecības ar klientu. Oh, LG! Es nezinu, kā viņam veicās tajā visā tur. Es neesmu LG fans. Samsungs. Ok. Tātad biznes, kurš tiešām uzturēs ilgtermiņā, nevis tikai sākumā, attiecības ar klientiem, tie ir tie, kas gūs panākumus. Saki, izturība. Izturība. Romiešiem 15.4. Romiešiem 15.4. Viss, kas iepriekš rakstīts mūsu pamācībai, lai mēs izturīgi būdami bēdās un iepriecu smeldami rakstos iegūtu cerību. Bet Dievs no kā nāk izturība un iepriecam. Jums dos.
Dievs, no kā nāk izturība un iepriecas. Saki, Dievs, no kā nāk izturība un iepriecas. Tāpat arī Kolosiešiem vēstule 1:11. Viņš savā godības varenībā jūs bagātīgi apveltīs ar spēku būt izturīgiem un pacietīgiem. No kurienes spēks izturēt? No kurienes spēks izturēt, draugi? Pasaulīgam cilvēkam bez Dieva spēka tas nav iespējams. Bet es reizēm skatos uz kristiešu draudzi un uz pasaulīgiem cilvēkiem, un es nevaru kaut ko saprast. Te ir draudze. Ar Dieva spēku būt izturīgiem, viņi negūs panākumus. Tur pasaulīgi cilvēki, kuram nav pieejams šis avots, kurš smeļās dažādās mistiskās darbībās un sātanismā un tā tālāk, vai vienkārši cilvēku spēkā, un viņi sasniedz pat vairāk. Kur ir problēma? Draudze vienkārši izlēdusies. Vienkārši izlēdusies. Mums ir Dieva spēks, Dievs pats visu darīs, mums pašiem nekas nav jādara. Tā ir smaga maldīšanās. Dieva vārds mums māca, ka mums ir jābūt izturīgiem. Mums, ne Dievam, bet mums ir jābūt izturīgiem. Mums ir jābūt mērķiem, un mums ir jāiet, un mums ir jācīnās. Un Dievs dod tev spēku būt pacietīgam un izturīgam. Kādā veidā viņš dod spēku, draugi? Vecā teorija, vecā mana schēma un mūsu visu schēma, tas ir Dieva vārds. Es tikko skaidri lasīju, iepriecu gūdami, smeldami rakstos. Kad tu lasi Dieva vārdu, kad tu pavadi laiku pats ar Dievu. Tu pavadi laiku, lasot Dieva vārdu, un es to pats personīgi savā lūkšanu kamarī. Tavs laiks ar Dievu. Tavs laiks ar Dievu. Tu zini, ja es redzu, ka kaut kur nav kārtība kādā kalpošanā, es zinu uzreiz, ka vadītājiem šai kalpošanai nav laiks ar Dievu pareizes kārtībā. Tieši tā. Viņš nevar sevi savākt. Viņš jau tā knapi turās savam drātītēm saskrūvēs. Un ja nav attiecības ar Dievu, viņš nevar būt izturīgs. Bībele katru dienu, lūkšana, pateicības slava, tavs laiks ar Dievu, plus kalpošana cilvēkiem, 3+1, bībele, lūkšana, draudze, plus viens, kalpošana. No turienes arī nāk izturība, ka tu esi draudzē, ka tu esi savas PAD, tur. Ka tu neskaties uz personīgām attiecībām ar Dievu kā tikai kā pātara skaitīšana, bet kā laiku ar Dievu un arī ar sevi, ka tu pārdomā savu ikdienu, tu pārdomā savu nākotni, tu pārdomā savas pagātnes kļūdas un mēģini tās nevis labot, bet darīt labāk nākamreiz. Ja tu neanalizēsi sevi un nepaudi laiku ar Dievu, tu nevar izlausties. Tu nebūsi pacietīgs. Izturība. Dievs, no kā nāk izturība. Saka, paldies, Dievs, ka tu esi darījis mani izturīgu. Āmen. Dievs, mēs lūdzam tev, svētais gars, ka tu dari mūs stiprus un izturīgus. Tev nav tā jocīgi, ka tu lūdzi Dievu. Dievs dari mani izturīgu. Tev nekas jocīgi nedaudz tas viss. Tu uzliec Dievam atbildību, lai viņš izdara tev visu. Nav tā kaut kā. Mums vajag izfilturēt savu, kā mēs vispār lūdzam. Tā var lūgt, viss kārtībā, bet es vienmēr, kad lūdzu tā formas pēc, iznāk priekšā un saka, Dievs svētī mūs. Man iekšā neatbalsojas sirdī tas, jo es zinu, ka viņš svētīs tad, kad mēs uzklāsim viņam galdu. Amen? Amen. Tevi uzrunā šodien sprediķis? Jā. Tevi uzrunā šodien sprediķis? Jā. Ohoho. Nu, mēs tikko parādījām savu raksturu, ja? Ojo. Salamana pamācības 24:10. Salamana pamācības 24:10. Klausies uzmanīgi. Ja tu laimes laikos nogursi, tad arī tavs spēks bēdu laikā būs neizturīgs. Ja tu laimes laikā nogursi, arī bēdu laikā tavs spēks būs neizturīgs. Ir dažādi posmi, tas skaidri rakstīts, ir dažādi posmi mūsu dzīvē. Grūti un vieglāki, grūtāki un vieglāki, bet atceries, abos ir jāstrādā. Abos ir jāstrādā. Daudz vieglāk ir strādāt šajos vieglākajos posmos, kad tu esi iedvesmots. Daudz grūtāk ir grūtāk, bet abos ir jāstrādā. Pretējā gadījumā tev neredzē panākums kā savs. Un vēl, no panākumiem var sagriezties galva, ja tu laimes brīžos nogursi.
tu esi sasniedzis kaut kādus vairākus gadus strādājis pie kaut kāda konkrēta mērķa, vai nu, pie tas ir biznesa vai kalpošana. Nu, piemēram, mana dzīve. Draudzi Kristus pasaulē. Es esmu strādājis, mēs kopā esam strādājuši, līderus esam pacēluši un tā tālāk. Un pēkšņi, vau, draudzē, un vairākiem simtiem cilvēki, un ietekmē parādās, un viss, kas parādās, un finanses mums parādās. No laimes var sagriezties galvo, draugs. Varbūt tu vēl neesi saskāries, bet es jau tagad par to lūdzu. Es esmu gatavs tam. Kaut kādā mērā esmu gatavs. Es zinu, ka man būs kārdinājumi apstāties un dusēt uz lauriem. Tagad vēl tautas lūkšanas sapulce un tik labi iet tajā visā. Nu kā, es neteiktu tā, ka visi viegli iet, ne, grūti iet. Bet ir reāls rezultāts. 110 mācītāji ir pieteikuši savu dalību jau. 110 mācītāji, tikai mācītāji. Es nerunāju par draudzēm vēl. 110. Un būs vēl. Kosmos. Kas mēs tādi esam? Kas es tāds esmu, lai šie cilvēki atsauktos un nāk pie kaut kāda te, tur, vispār kreisie kaut kādi tur. Nu, tas daudz acīs tā ir. Kas tas ir? Dievs. Caur ko? Caur pareizām darbībām kaut kādām arī. Un tu var sākt domāt, ej, redzēj, ko? Kāpēc Dievs mani izvēlējās? Tu esi visgudrākais. Tikai tu to varēji izdarīt. Un tā nav patiesība. Ne tikai es to varu izdarīt. Ne tikai mēs. Es nezinu, Dieva ceļa nav izdibināma. Ir tā, kā ir. Un tu sāc tā domāt. Un tu laimes brīdī sāc nogurt, cik es esmu pareizs, cik es visu spēju. Man vairs nevajag padomus, man vairs nav citi jāuzklausa, ko citi mācītāji runā, un ko vispār man grāmatas ar vairs nevajag, jo es pats ļoti labi viss saprotu. Es pats varu rakstīt. Es pats varu rakstīt, man pašam vairs nav jālasa. Un draudze vispār. Arī grupiņās tieši tāpat. Atnācas grupiņas cilvēciņš, tas nabadzīņš, pa viņu tur lūdzina, viņš dabūt darbiņu un viss viņam sāk veikties un viņam neko vairs nevajag, jo viņš pats viss ir sasniedzis. Viņa grupiņa vairs nevajag, to vadītāji nevajag. Viņš pats viss ir sasniedzis. Laimes laikā nogura un, kad pienāks bēdu brīdis, viņš vairs nepastāvēs. Kā dabūja savu darbiņu, tā pakāsīja savu darbiņu atkal. Vakar viens onkiņš pie manis pienāk. Nu, ritik onkiņš, ritik. Tas dusmīgi, šausmīgi. Viņš jau tur zālē jau bļāva jau. Dievs nav! Es lūdzinu, ka Dievs ir. Nav Dievs, kur viņš ir? Ļoti tas, maziņš dusmīgs tās. Es sirdī jūtu, ka viņš nav bīstams. Un pēc Dievkalpojuma viņš atnāk pie maniem. Kur tas Dievs ir? Es visu daru, es visu daru. Viss galam nodavies esmu. Nav nekas. Nu redz, ka cilvēks ir bomzīts. Smird pēc alkohola ne tikai. Bijis ir ticīgais kādreiz, baptists draudzē. Viss es to darīs. Viss. Es saku, bet nu, Dievs jau jums to darbu tā neuzmetīs virsū. Un naudu ar tā nemetīs virsū. Tev taču jāstrādā ir. Es viss darīt. Nekas nav. Kur viņš ir? Apvainos uz Dievu cilvēks. Izturība. Saki, izturība. Ir vajadzīga izturība. Tas nav iespējams darīt visu un dzīvot lūk tā. Gairīt, kad Dievs atbrīvo man no tā, atbrīvo no tā un pašam necīnīties. Tava cīņa ir rakstīts Ebrejiem vēstulē, jūs vēl neesat cīnījušies līdz asinīm pretī grēkam. Līdz asinīm pretī grēkam. Tiet daži labs pat nevar savu pēcpus piecelt un uz Dievkalpojumu atvilkties. Priekš tevs pat līdz trešdien būs it kā jau. Es piebildu klāt it kā arī. Jo, nu, tā teica vadība, ka līfts, viņi tiek speciāli būvēt priekš draudzes. 8 līdz 10 cilvēku vietelpīgs līfts būs gatavs. Nevis tas krāvienieks, kur tagad laimīgi izredzētie braukājās, bet normāls līfts, tā kā pie normāliem cilvēkiem, iedomājies. Visi invalīdi varēs tagad maukt ar līftu. Es arī izmantošu iespēju. Un ja jautāju, uz grupiņu atvilkties nevar. Izturīgs līdz galām. Es viss esmu izdarījis.
vienreiz mūžā un vienreiz gadā atnāk uz Dievkalpojumu, es visu esmu izdarījis. Bībele palašā, tad, kad pavisam slikta palūdz Dievu, es visu esmu izdarījis. Ko tu esi izdarījis? Un tad tur mēs nāc uz sūdzies un meklē palīdzību un nāk, atnāc uz dziedināšanas Dievkalpojumu. Es vēl tā jau, es zināju, ka nekas te nenotiks. Es zināju, ka nekas te nebūs. Un visādi pravieši parādās, un tu kaut ko tur dari. Un, atkal kārtējies fulfils, tas viss būs. Tā ieraksta, kāds vēl kaut ko pasaka. Vēl. Arī par mūsu pasaka. Atkal kārtējies kaut kāds tur šitās vai tās tur. Es gan ļoti labi zinu, ja mēs strādājam no savas puses un esam izturīgi, tas nebūs kaut kā šā tā vien, tāpat vien. Tas būs kaut kas paliekošs. Pasaka, amen. Jo tikai ar izturību paliek kaut kas paliekošais mums. Wow! Es tā jūtu. Es tā jūtu, ka mēs esam iedvesmoti. Izturība. Izturība. Ir svarīgi zināt, ka būs izturības posmi. Jebkādā tavā dzīves sfērā, jebkādā tavā dzīves sfērā. Un ir man arī kāds padoms. Skaties, padoms. Mūzika. Kāda veca dziesma, kur tu vairs, viņi tev vairs neuzrunā. Bet pēkšņi DJs pārtais šo dziesmu remiks uztaisa. Jeb jaunā stilā, citā stilā šo pašu dziesmu uztaisa. Un tu klausies, tev atkal viņa patīk. Ko tas nozīmē? Lai šo arī šo emocionālo enerģiju uzturētu sevi. Dara kaut kādas lietas, kas ir rutīnā, atsvaidzināt, kaut ko pamainīt. Piemēram, lūkšana laiks. Ja tu lūkšana laikā skaitīsi vienu to pašu pāteri vienmēr. Es, kad nāk šeit uz skatos, es arī vienmēr pasaku, Jēzu, ne, Dievs, paldies, ka tu nāc virs zemes, cilvēku, mēs bla, bla, bla. Man jau sāk apnikt. Kas jādara, lai atkal būtu emocionāli tas viss? Kaut kas jāpamaina. Tas pats, bet citādāk. Skriešanā, piemēram. Tu sūc putekus par Rīgas ielām, pāri luksaforiem. Sāk piegriezties. Tā atbrauc uz Siguldu paskriet. Viss no tiem. Tu dari to pašu, bet citā vietā. Kaut ko pamaini. Ja par sportiet runam, es daru to regulāri un tajā pašā laikā es daudz ko mainu. Es nevaru, mans mērķis nav būt, nu, gūt panākumu sportā, nē. Bet es zinu to, ka tas ir vajadzīgs veselībai vienkārši. Un man arī patīk pašam kaut ko padarīt. Un man ir tā, es varu kādus gadu vai divus iet uz sporta zāli. Un tad man tā noriebjās pareiz ēst, man tā tas viss piegriežas, ka es vienkārši sāku ēst visu, ko gribas. Un man tā piegriežas visi tie vingrinājumi un tā tālāk, un es zinu, tur kaut kas ir jāmaina. Ko es daru? Es sāku vienkārši vairāk skriet. Pārstādzos no sporta zāles uz vienkārši krosēnu. Tagad es esmu krosa stadijā. Un vasarā kādu mēnesi vai pusotru vai pat vairāk bija nekādā stadijā. Sauļošanā stadijā. Bet, ja mans mērķis ir, panākumi ir reāli, tad atliek tikai būt izturīgam. Un kaut ko pamainīt. Meitenes, kas apmeklē sporta zāli? Meitenes, sportistu draudze, bet baigi maz klausieties. Jūs pārējās izplūdīsiet. Ņemiet vērā, ko mācītājs saka. Jums smiltis sāks birt. Labi. Labi, es ņemu savus vārdus apkārt. Lai notiek Dieva brīnums. Jūs esat tāds slaids un skaists un veselīgs visu mūžu, arī bez sportiskajiem vingrinājumiem. Bet, piemēram, tu apmeklē vingrošanās nodarbības, ja tās, kā viņas saucas? Vot pasaka, tev ir viena tie paši vingrinājumi katru reizi? Un ir interesantāk, ka katru reizi kaut kas jauns ir. Vai ne? Treneris nav muļts. Jeb treneri, kas jums tur ir. Viņi nav muļķi. Viņi zina, ka vienu to pašu darot, cilvēkam tad piegriežās. Un tāpēc tiek mainīts kaut veids, kā to darīt. Un tā cilvēks var izvilkt arī emocionāli. Bet jebkurā gadījumā ir grūtie brīži un ir vieglie brīži. Un abos ir jāstrādā un jāprāda izturība līdz galam. Un ir jāpieņem,
ka panākumi nav mērķis, bet gan dzīvesveids. Un ir jābūt reālajai vīzijai un reāliem mērķiem. Tu pasaki, no kurienes tev būs emocionāls prieks kaut ko darīt, ja tu nezini, kāpēc tu to dari. Man vadītājs pateica, ka man tas un tas jādara, bet kāpēc tu nezini, kāpēc tu to vispār dari? Tu vispār zini, kāpēc tu dzīvo? Kāpēc tu ieradies šajā pasaulē vispār? Pat to cilvēku pat nezinu, kāpēc viņš ir ieradies vispār. Un tāpēc tu tā ir. Tikpat ātri ieradās un caur tiltu un Daugavu atvedījās. Mērķis, konkrēta vīzija, kas kalpo cilvēkiem. Cilvēks satiekās. Viņa, viņš, atraut nevar vienu otru. Visur vajag kopā, visur vajag braukt. Tur nāciet ar mani kopā pasēra, tur vadītājiem jāsaša ar mani, man jātiekās tur. Nu, šausmas. Es saku, nomierinieties, jums būt, būt. Jūs viens otram piegriezīsieties. Vēl, paspēsiet. Sākums, šausmīgais sākums. Tas ir labi, tas ir priecīgais posms, tas ir labais posms. Labais posms. Un es nesaku, ka mīlestība ir jāmazinās, tieši otrā jāaug ir, bet tās pirmā ir ļoti daudz tomēr saistīta gan ar seksuālu iekāri, tu pasauk, maži nesaproti, gan ar to, gan vienkārši ar tādām, tādā pirmā iemīlēšanās, vai kaut kas tam līdzīgs, vai kaut kas gaidz no otra cilvēka, kāds viņš tur būs un kas tur būs un tā tālāk. Pēc tam seko reālā dzīve, draugi. Reālā dzīve. Par zāģiem nerunāšu tagad. Tas būs vēlāk. Šodien būs laulības ceremonija arī par zāģiem tiks izskaidrots visu atkal kārtīgo reizi, kam īpaši nav saprotams, varbūt beidzot sapratīs. Viena svarīga lieta. Ja jums, laulātie cilvēki, nav vienoti mērķi, jūs nedzīvosiet kopā. Ko es ar to gribu teikt? Arī tad, ja jūs dzīvosiet kopā, to nevar saukt par pilnvērtīgu laulību. Ja nav kopīgi mērķi, uz kuriem jūs kopīgi ejat. Vai kāpēc tu nevar tu precēties kak pa palā un kā tu gribu tā tālāk? Nu, tāpēc, ka es zinu, kas būs. Tagad jums ir, paies 2 gadi, 3 gadi, vai gads, vai pusgads tikai. Citiem pat vienu dienu paiet jau, kad, man ar tevi nekas nav kopīgs. Kāpēc es tevi aprasēju vispār? Lasies ārā, lasies prom, man dzīvoklis. Es eju uz mašīnu gulēt. Un par mašīnā gulēšanu, es domāju, ka tajā video ar pieredzi cilvēki. Nu, jāatzīstas, ka es nekad neesmu gulējis mašīnā. Es esmu ļoti izturīgs. Lai pat iet uz mašīnu gulēt. Es tiešām esmu izturīgs. Izturības posms. Ir svarīgi, ka pārim ir vienoti mērķi kalpošanā, Dieva lietās un arī tā tālāk, lai ir vienotība. Nu, tad draudze bez kopīga mērķa var kopā pastāvēt. Atnāk patas, blablabla, un viss, kas notiek, nekas nenotiek. Kam vajag tā draudze vispār? Izturība. Saki, izturība. Amen. Otrā korintiešiem 6:4. Pāvils saka, otrā korintiešiem 6:4. Mēs visās lietās parādāmies kā Dieva kalpi lielā pacietībā, bēdās, darba grūtībās, bailēs, sitienos, cietumā, uztraukumā, grūtā darbā, bezmiega naktīs un pat badā. Pāvils saka konkrēti skaidri un gaiši, ka Dieva kalpiem ir grūts darbs un bēdas un arī bailes. Un tas, ka mēs lasām šodien Pāvila vēstuli tikai tāpēc, ka viņš bija izturīgs līdz galam un meklēja šo iepriec rakstos un attiecībās ar Dievu. Un viņam bija konkrēts mērķis glābt šī pasaulē. Amen. Tev ir mērķis vīzija. Gan Dievs dos pacietību. Un pacietība neatnāk. Dievs, aiziešu pie mācītāja, palūdzu par mani Dieviņu, lai ieliek manī pacietību. Mācītājs ielūdza. Dari pacietīgu, Jēzus vārdā. Hapā, es tagad esmu pacietīgs. O!
O, varbūt kāds emocionāls brīdis tas bija tikai tavā dzīvē, bet tu nekļūj no tā vien pasietīgs. Jā, no lūkšanas kaut kas var mainīties, bet tas būs tavs pašā darbs ikdienā. Pastāvība rada izturību. Pastāvība, ka tu pastāvīgi turpini pats iet uz priekšu. Es pat neteiktu šitā. Es teiktu šitā. Pastāvīgi iet uz priekšu. Pastāvīgi un uz vēderņu līst vēl. Uz priekšu. Ar zobiem, ar nagiem, bet uz priekšu. Jo Dievs tev ir devis spēku, ka tu vari staigāt par čūskām un skorpioniem un pāri ikvienam ienaidnieku spēkam, un tas tev nekā nekaitēs. Man liekas, kad ir īstā vieta dot skaistu slavu Dievam! Tu zini, ka cilvēkam, vienam cilvēkam no rīta var būt cits noskaņojums, un vakarā cits. Zini? Un tā ir ikdiena. Un tev ir jāprot iet tālāk abos gadījumos. Es par sevi gribu pasūdzēties. Var? Man nav kam uzticēties. Es vienkārši gribu pasūdzēties. Kad, es nezinu, kādu sieviešu hormonu, kaut kur es dabūju vai kaut ko. Bet man tā bija vakar. Es no rīta pamostoties, pīnums brauciena uz dziedināšanas dievkalpojumiem. Es biju nenormāli priecīgs. No rītiem parasti tā nav. Nu, tu pamostos, jābrauc uz tālais ceļš, ātri, visi jāpaspēj. Nereāli priecīgs. Pat pie frizieta vēl paspēju aiziet. Paēst paspēju no rīta. Vēl. Un par ceļam braucot, vēl bērnskrokā, vēl kafūzi, vēlreiz paēst paspēju. Nu, pirmo reizi paspēju banānu apēst un pienkrūs izdara, otrreiz kaut ko tur paēst. Vēl. Es biju nenormāli laimīgs. Vau, Dievs, kā tu mūs lūtiņ, kā tu mūs svēti un tiripiri. Un par visu kādu mums ir draudz, un kā tur Dievs mūs darā. Nu, tāds vienkārši baigi, tāds entuziasms pilns, viss būtu baigi labi šodien. Es neesmu no tiem, kam var tā vienkārši ņemt un sabojot garīgo, bet cīs izrādās, ka reizēm var. Apraucam uz dievkalpojumu Madonā. Kaut kādu kafienīti stelpu, tur ar visu leti, tur bārmenis jau. Ārs bārmenis tur bija. Kur ārs ir šeit? Oh. Nu, nē, viņš neizsniedz alkoholiskas dzēriens tur. Bet tur tieši, tā telpa bija tā kā bārā kaut kādā tur apmēram. Un tas nebūtu tas nekas trakākais, tas bija vēl admizanti. Aiz loga, tur pat blakām, pilsētas svēk, kaut kā kartupēs svēk notiek kaut kādi. Un tam vajadzētu jau būt pietiekamam iemeslam, lai es sāku pukstēt. Jā, kas man tur tuvāk zina, jūs zinat, jā. Es pagriezīšos un pateikšu, kaut kas viesas, kas nevar norganizēt atkal tur kaut ko. Nevarēja logā pielikt priekšā kaut kāds vēl viens logs, vēl finieri kaut kādi klāt. Nu labi, bet man tas nekaitināja nemaz. Es pat domāju, forš, super, es sludināšu, man būs pavadījums. Tur ir mūzika skanēja visādi. Man būs pavadījums, slaudiem, man tas nenokaitināja nemaz. Man likās, forši, interesanti. Tad sākās nākamais posms, kas arī man neko nesabojāja. Slavēšanas grupa, tur skaņa, bija vienkārši šausmīga. Es zinu, ka tur ir atnākuši arī ciemiņi, tur kāds mācīties arī bija. Viņš redz, kāda mums tā slavēšana, kāda tā skaļa mums ir. Nu, ja viņam bija zilonis uz ausīm uzkāpis, paldies Dievam, ja nebija, tad nu, man kauns par to visu diezgan vispār ir. Šausmīga slavēšana. Apstājās, sāk no jauna, ģitāras skaņa, vispār nezinu, kādās tonalitātēs. Tas nebija nedaudz slikti. Tas bija ārprāts vakar. Ja kas tur bija, kam ir ausis, tas varbūt dzirdējāt. Tas ir kauns tā spēlēt un tā skaņot un būt tādiem bezatbildīgiem. Un zini, mani tas nenokaitināja. Es pat priesājos kaut kādā ziņā. Voku forši interesanti ir tagad, kas būs. Skatos Indra, kas slavēšanas līderis. Es taču nevaru paslavēt pie tā visa. Tur nav ko slavēt. Tur nav nekas. Un Edgars, tur viens pats kaut ko ņemās. Tur nav neviena palīga normāla, kas saprot no tām lietām. Vakums. Edgars tikai mācās, viņš tur nevar tā pilnībā izdarīt. Nemaz. Bet kurš atbild, nav norganizēts, nekas nav izdarīts. Nopirkām aparatūru, speciālu aparatūru nopirkām šiem dielkopojumiem.
te viņa nav redzama. Ļoti kvalitīva aparatūra, kas maksāja, es neatceros, tur 2000 vai pārpa 2000. Nopirkām. Bet prieš kā mēs viņus nopirkām vispār? Ja viņi neskaņo neviens. Un ja tie dziedotāji nedzied un nespēlē. Un Indra blakus stāv man. Es tur tās, vispār kā mondru, kaut kāds repliks iesaka, jau sāka tur. Indra. Halleluja. Un slavē Dievu mierīgi. Es domāju, wow, viņa laikam ir ar ausīm vispār nedraudzējās. Es vēlāk viņai prasu, klausu, tu vispār nedzirdēji neko? Es saku, neno dzirdēju, bet nu es jau neko citu nezināju, ko vairs darīt. Kad tikai slavēt Dievu! Nu es arī parasti tādos gadījumos arī slavēju Dievu, nu cenšos. Cenšos nedzirdēt tos murgus. Kā viens uz otru saka, tā malda ar to ģitāru tur vienkārši ir taisa tā, ka tie basi pļērkši. Patiesībā skaņotājām pašām ausīs nav kaut kas ritīgu. Paši nav, nu, nenoskaņo pareizi, tas arī viss ir. Muzikants teiks skaņotāji, skaņotājs teiks muzikanti. Un tā mums jau ierasts ir. Par to arī es vēl nebija, nebija vēl nekas traks vēl. Bet no dievkalpojums katrā ziņā bija izgāzies. Un vēl tādā mazā telpā rīdzinieki atbrauc, kas 60 rīdzinieki. Nu nebrauciet uz Madonu vairāk, ja? Jēkabpilī, kur jūs bijāt, ko? Tur bija 400 cilvēku zāle. Kur jūs bijāt, ko? Rīga. Uz turienu vajadzēja braukt. Nu labi, brauciet. Vajag braukt, atbalstīt. Beidzās dievkalpojums. Mums nedaudz laiks bija. Un mēs norganizējām tādu īsu ekskursiju. Es jau pirms tam sastāvus kopā slavētājs, parunāju tur nedaudz ar viņiem. Braucam uz to pili, kaut kāda gide tur, sarunāta gide, tāpat bija uz stundu it kā. Es pat nezināju, kur tā gide ir, iznāk tur kaut ko, mēs samaksājām katru 2 eiro vēl, mēs bijām kādi 15 cilvēki tur. Nu, viņi tur sāk stāstīt, es skatos uz sejām, tur nevienam neinteresē. Nu, viņi tā garlēdzīgi stāstīt, ja godīgi. Bet man vienalga interesē, ko viņi stāsta, man tās lietas patīk, bet tā skatos, Tur Raivo nāk kaut ko. Raivo forši, neviņš tās. Tas, nu nezinu, vai forši. Raivo laikam vēl gudrāks par mani bija. Viņš jūti, ka nav labi jau. Un mums ir ļoti ierobežos laiks bija. Es gidēju saku. Man likās viņa tāda autoritīva, es viņu saku. Mums tas laiks tās ierobežots ir ātrāk vajadzētu uztaisīt visu. Tam man arī, ja jums vispār nav nekāda patika te krāmēties. Un to dzirdēja arī citi. Vismaz tuvāk kāds, kas stāvē, noteikti to varēja dzirdēt. Ejam tālāk. Viņi tur kaut ko norunāja, ja tālāk kaut mūžu. Es saku, iekšā, arī iesim? Nē, neiesim. Un tas vēl tā normāli bija. Tālāk. Kaut ko tur stāsta, viņas apie tiem mūžas pārvaldnieks bija vācies pēc tautības. Nē, neko nepaskaidro mūsu tālāk. Savu. Un tās cilvēks, kurš grib, lai viņu klausās. Nu, viņš ir dabūjis auditoriju. Es nezinu, kā tur pārējām, varbūt likās viss baigi forši ir. Un tā turpinājās vairākas reizes līdz pilī. Tur tāds namiņš skaists ir. Un es, a, kas tas tāds ir, tas namiņš? Labrīt no rīta! Nu, es tagad domāju, man tā. Man asinis, nu, asins ir normāls un reizēm viņš arī var uzvārīties. Bet es esmu izturīgs. Es varu, es izturīgs, sietīšos. Bet es sāku domāt, bet vai man nav jāpasaka šai sievietei, ka viņa mūs visus vienkārši izmanto šobrīd un nelabi uzvedās, nepieklājīgi. Un es nolēmu pateikt, tas nebija dusmās. Es nolēmu pateikt, nu kā man sanāk, ja zināt, ne? Es neesmu tā kā Luijas diplomāts un tāpēc jau Luijas zvana mācītājiem arī. Ja es būtu zvanījis, man tur būtu atnākt 5 mācītāji tikai. Nu, vai, nu, jūs būsiet tajā un tajā datumā. Nu, es vēl domāju, kā nebūs? Kas tur ko domāt? Nu, tīti rakijā nav, es ilkojos, bet man nav tā dāvana, ja no dzimšanas tad būtu ļoti laipnam, diplomātiskam, ja? Tas katram savu dāvana. Man dāvana ir halleluja! Kā nevar, ko nevar? Izturība, tu vēl līdz galam, ejams, jo, kas tur ko domāt? Tas ir mans.
Un mēs ejam pa tām kāpritiem, uz tās pils, un viss mūsu bariņš līdzi. Es saku, nu, bet jums gan tā, es domāju, nu, kaut ko pateikt. Laikam neizklausījās tā baigi skaisti, kā es teicu. Jums gan tā gīdes kultūra ir ļoti vāja. Nu, gīdes kultūra vāja. Un es teicu, vēl es teicu, tagad mēs zinām, kā sauc to namiņu. Labrīt no rīta. Un jums tā gīdes kultūra gan ļoti vāja ir. Un viņa teica, tad, kad es stāstīju par to namiņu, jūs tur kotečitējat vai kaut kas tomis, ar tām blondīnēm. Nu, reka, divas blondīnes. Zini, ka tie teksti, ko viņa man atbildēja, tur neviens lāgā nav sadzirdējis, bet man noteikti bija jāatdzirdi, ka tas ir tējas namiņš. Un es nevarēju pārprasīt. Nu, tā nelēpa atbildē. Un kas notika tajā brīdī? Nu, tur bija, vai nu jākaujās jau? Vai nu jākaujās, vai jāapklust? Bet ko es sagaidīju tajā brīdī, draugi? Kā tu domā? Mēs bijām tur 15 cilvēki. Kā domā, ko mācītājs sagaidīja? Ko tu sagaidītu, kad... Lienīt, ko tu sagaidītu no manis? Nu, teiksim, mēs tur daži trīs, četri cilvēki ejam, un tev kāds dzērājs, nikins uz zīles, piekasās un draudi tev. Ko tu sagarīt no manis? Tu gribētu, lai es klūpu viņam virsū un situ pa galvu? Nu, pasak godīgi, gribētu vai ne? Nu, jā, redzi. Bet mācītājs ir visvaris, viņš pats visu var. Un mēs vienkārši skatījāmies, kā mācītājs cīnās, un viņu neatbalstījām. Lūk, un tas bija pēdējais piliens vēl vakar. Es paliku drūms, nerunīgs, ierāvos sevi. Bet man bija, es pēc tam mašīnā braucu, Luīzi Indritu sēdēju, jūs neviens mani neatbalstījāt. Bet kad jums kaut kas ir, es jums vienmēr atbalstu. Es zinu, kad es tikko, ka piedzīmu Abigaila, mēs ejam palātā, tikko jaundzimuša tas bērns, un kaut medmāsiņa, nu, neskatījās vecmāsiņa, bet tad medmāsiņa diezgan jauna, stuma to bērnu pie krūts vetijai. Un kaut ko, nu, viņš neņem to krūti, tas bērns. Un ārstē Pēteri, nu, Pēters, Betīs vīrs blakām, un ārstē viņu tur. Jūs nekād nesakat vairs, kad... Kaut ko tu neatceros vairs, bet tā nepatīk, ka manāk labūtnie viņi audzina to Pēteri. Pēteris ir tās... Es saprotu tās brīžu, viņš tiešām nezina, viņš ir tur cietuma teritorijā. Slimnīca teritorijā, viņi noierējuši to istabiņu, bet viņi nu, kaut kādā kārtība tur arī ir. Un tagad viņi tur lamā, nu, praktiski to, ko es dzirdēju, tā bija tāda lamāšana. Nepieklājīga izturēšanās, ko es dzirdēju. Ko es izdarīju tajā brīdī? Es nevarēju tā, es klausos, es saku, gan jau viņas vīrs pats zinās, ko teikt savai sievai. Un zini, kas notika tajā brīdī? Viņa apklusa. Un pēc kāda laiciņa viņa vispār aizgāja prom un teica, nu jums tie ciemiņi tur bija atstājušies vispār. Viss. Nu, tā ir manas sirds. Bet kāda bija jūsu sirds? Un tas man ļoti sāka domāt, kāda mēs vispār esam. Kāda mēs esam. Mēs gribam, kam jūs aizstāv, kā jums dod. Un vispār es uzvārījos. Nu, nebija tā, ka es nesitu trauks mājās, ja? Es nepārsniedzu ātrumu pārāk daudz. Nē, nekas tās nebija. Es savaldījos tā tālāk. Man tas liek daudz ko padomāt. Nav jau viss tik skaisti un labi, kā izskatās. Un nav jau mēs tik mīloši un tā tālāk. Un mēs elementāri lietas nesaprotam, ka visi par vienu ir draudzē. Un viens par visiem, amen! Un kad viena apbiežo, pārējā iestājās. Un kad viss apbiežo, tad viens iestājās, ja vajag. Amen! Nu, es skatās, cik forši gladiatoru cīņa. Vēlāk, kad mēs taisījāmies, es atkal uz to pulkstiem tur atkal, nu, mums laiks spieda, viņi tur tik runā.
kaut fufes stāsts tur. Un nu, tiešām puse bija tās nevajadzīga informācija. Un es saku, man jau bail jums prasīt, bet mums tas laiks, man nevarētu mēs laist ātrāk. Jā, es tādu esmu, man tā nevar. Arī tādu neviens neko nepateica. Un viņa ko domāja tajā brīdī? Ka visi domā tā, kā viņa domā. Ka visa mana komanda ir pret mani un domā tā, kā viņa domā. Ziniet, ir tāds teksts, bieži vien to kādā lieto filmās, sākumā titros, nu tādas kā Šindra saraksts, piemēram, tā, līdzīgās, ja? Kad pietiek, lai, nu, lai ļaunums vairotos, pietiek, lai labi cilvēki neko nedarītu. Lūk, ir viens cilvēks, kurš domā, ka tā ir pareizi, tā ir labi, un ka viņi vienīgā nedomā tā, ka tādi mēs visi esam. A pietika vienai pašai Luizai, piemēram, pietiek, lai pateik, klausies, jūs esat ļoti nepieklājīgi. Ar to pietiktu. Pietiktu, ka vēl kāds pienāktu klausi, a kāds jūs priekšnieka numurs? Mēs piezvanīsim. Nu, nebūtu tā pareizi. Nu, tā. Nu, lūk, tās bija par, es nevienu nevainoju. Es jūs saprotu, jūs vienkārši esat vakar kosmonautikas diena tik atzīmēta. Mēs vienkārši domājam, ka mācīties ir super, mēs viens pats ar visu var tikt galā, mēs skatāmies no malas draugi, mēs esam viena draudze. Es neesmu nekas īpašs, es esmu viena daļa no komandas. Un mums vienam par otru jāiestājās ir. No šīs dienas mēs to zināsim pareizi. Un paldies Dievam, ko saka Pāvils, mēs teicām sevi laimīgas arī ciešanās. Zinādām, ka ciešanas rada pastāvību un pastāvība, izturība un izturība rada, ko dod? Cerība, ja panākums, ja bija rezultātu. Un šis te notikums, ja tev smadzenes ir, kaut ko iemācīja. Un palīdzēja man tagad iemācīt draudzi, ka mums vienam par otru ir jāiestājās. Paldies Dievam. Mums ir jāpasakās arī par šādām lietām. Un lūk, tas bija piemērs par to, kad ar to sieviešu hormonu. Nu, rīt bija bezgala laimīgs. Man vēl atnāca ziņas tur. Tas bija iepriekšējā vakarā, es jau laimīgs sāku palikt jau galīgi. Jau. Atnāca ziņas. Tur Luīs bija nokārtojis, bija aizgājuši uz draudz labā vējas. Lienīte bija aizgājusi. Mums bija absolīti 1200 krēsli. Lienīte tur kaut ko ti. Un nu ir 2000 krēsli. Jau 2000. Un tur mums ir pieteikoši daudz krēsli. Jau 3500 vai 3600 pārējie pasāvēs kājas, kas laisāk neatnāks. Un kurs ir pārlēs stāv tur uz skatūs. Un es tur bišķi jokojies. Bet krēsli. Vau, ir krēsli. Tur es uzzinu. Tur 110 mācītāji pieteikušies. Un viss tik smuki notiek. Un tas notiek. Vau, jā, kā Dievs darbojās. Līdz vakaram viss mainījās. Lūk, dienas cikls. Un ko man tagad darīt? Nenākt uz dievkalpojumu. Es nesludināšu jums vairāk. Bet cilvēki jau tā dara, vai ne? Nedaudz kaut kas, es eju prom. Ne? Nes redzējis tāds. Atnāk ar kaut kādu nenormālu neaudzinātu bērnu. Tas... Atnāk tāds, pienāk kārtībnieks. Normāli. Un mūsu kārtībnieki vispār, tādi kā Liena un tālāk, viņi ir pieklājīgi. Un pa lielu. Es tur neredzu visu situācijas. Un ko tas vecāks dara? Wow, manu bērnu, viņš te nevar staigāt, darīt, ko grib. Diskriminācija. Un aiziet prom un stāsta sliktu par mūsu draudzi pēc tam. Kontrola nav mīlestība. Nes pamanīju tās lietas. Bet Bībele saka, nesiet cita nastas. Un vēl Bībele saka, katram bērnās ir sava nasta. Katrs nes savu un arī citā mēs palīdzam nest, bet kad tu redzi, ka kāds nes visu nastas, tad palīdz viņam nestās. Dalīties ar to visu. Tāpēc ir drauze. Lai mēs izturīgi būdami iemantotu dievišķo godību. Varam piecelties kājās. Keno mosola manā sejā. Romiešiem 5:2-4. Mēs teicam sevi laimīgus.
Cerībā iemantot dievišķo godību, bet ne par to vien mēs teicam sevi laimīgus. Arī savās ciešanās, zinādami, ka ciešanas rada pastāvību. Pastāvība rada izturību, un izturība dod cerību, jeb panākumus, sasniegtus mērķus Jēzus vārdā. Ja tu nepazīsti Jēzu Kristu kā savu glābēju, ja tu zini, ka šodien būtu tava pēdējā diena virs zemes, piemēram, un tu zini, ka tu nenokļūsi debesīs, tu nebūsi kopā ar Dievu mūžībā, tu būsi vietā, kur Dievu nav, tad es gribu aicināt tieši tevi. Šodien ir tā vislabākā diena un brīnišķīga iespēja, ka tu vari pieņemt Jēzu savā sirdī, teikt viņam jā un sākt dzīvot jaunu dzīvi kopā ar Jēzu. Un ja tu esi tas cilvēks, uz ko Dievs šodien runā, tad es tevi aicinu šeit priekšā pie altāra. Un mēs kopā lūksim, es tev palīdzēšu lūgt, pavisam vienkārši lūkšanu, grēku nožēles lūkšanu. Ja tu vari ieaicināt Jēzu savā dzīvē, teikt Dievam jā. Un, zini, viņš grib tev svētīt, viņš grib mainīt tavu dzīvi, viņam ir vislabākie plāni tavai dzīvei. Nāc droši nekautrējies, jo tu nezini, kad būs nākamā iespēja un vai tāda vispār būs. Dievs tev ļoti mīl, viņš gaida tevi. Ja tu neesi pārliecināts par savu glābšanu, par savu mūžīgo dzīvību, tad nāc droši šeit. Dievs jau no savas puses viss ir izdarījis. Viņš ir nomiris pie krusta publiski tevis dēļ. Un tagad ir tavs brīdis, tavs laiks, kad tu vari teikt viņam jā un nākt šeit priekšā. Malači ļoti labi. Un šeit daudz vietas ir. Dievs gaida tevi. Viņš mīl tevi, viņš pazīst tevi, viņš zina visas lietas. Ļoti labi. Bībelē ir teikts, ka ja mēs ar savu mutu apliecinam Jēzu par glābēju un mēs ticam savā sirdī, ka viņš ir Dievs, ka viņš glābj, tad mēs tiekam glābti. Tad Dievs mūs glābj, jo viņš dod mums mūžīgo dzīvību. Visas lietas ar Dievu tev ir iespējams. Tas ir viss svarīgākais lēmums tavā dzīvē. Ļoti labi. Es palīdzēšu jums lūgt. Būs pavisam vienkārši lūkšana vārdi, bet ļoti svarīgi. Un mēs lūksim tagad. Es teikšu vārdus priekšā un jūs tos atkārtojiet, bet sakiet tos Dievam, jo viņš ir šeit, viņš ir dzīvs, viņš dzird un viņš klausa, ja mēs no sirds tiešām viņam sakam un lūdzam. Mēs lūksim tagad. Var arī aizvērt acis, lai būtu vieglāk domāt par lūkšanas vārdiem. Dārgais debesu Tēvs, es nāku pie Tevis lūkšanā. Es pieņemu lēmumu ticēt, ka Tu sūtīji savu dēlu Jēzu Kristu, kurš nāca cilvēku miesā un dzīvoja šeit virs zemes, un kurš nomira pie krusta un samaksāja ar savām asinīm par visiem maniem grēkiem, kurš trīs dienas bija kapā, trešajā dienā viņš augšām cēlās no mirušiem, ir debesīs pie Tēva labās rokas, un caur Svēto Garu viņš šodien ir šeit. Mīļais Kungs Jēzu, es atzīstu, ka esmu grēcinieks un pats sevi nekād nevar izglābt. Tādēļ es lūdzu piedod visus manus grēkus. Mazgā un šķīstī man no visas netaisnības. Ienāc manā sirdī un maini manu dzīvi. Es vēlos, ka Tu esi mans dzīves Kungs. Paldies, Jēzu, ka tagad man visi grēki ir piedoti. Man pieder mūžīgās dzīvības apsolījums. Un mans dzīves ceļš ved uz debesīm. Jo Tu mājo manā sirdī. Paldies Tev, Kungs Jēzu. Amen. Tie, kas zālē, var dot aplausus.
es arī apsveicu.